Pēteri, supa gatava. Jānāku. Pēter! Andri, zupa ir gatava! Atvainojiet, veči. Jāiet uztenkoties. Jāni, aktu Alma saldā sieva un Koko Roko ir gatavs. Vai tu vari pievienot drusku vairāk ko? Kur viņi tikai ņem visu tās idejas? Ģimenes noslēpums. Dārgais, tu aizmirsi savu makšķeri. Mīļā, viss kārtībā. Mums ir sava metode. Izbaudi vasaru. Vasaras preču izpārdošana. Cenas samazinātas līdz pat 80%.